Vietā, kur barona laikos bija ceplis, dzīvo simtgadīgā Marta ar savu 73-gadīgo dēlu. Kādreiz Marta Gavara bijusi laba dziedātāja un dejotāja. Anceniece arī skaisti pucējusies, jo bijusi šuvēja. Es viņus atceros jau no 90. Gadiem, kad sākās zemes reforma, kad bija jāatgūst zemes un jākārto dokumenti, tad viņa vienmēr nāca uz pagastu, sapucējusies vienmēr arī un vienmēr bija zinoša un gribēja visu zināt un gribēja pēc iespējas ātrāk nokārtot savu zemes īpašumu. Un tā es viņus, nu, tāda es arī viņus vienmēr atceros. Viņi brauc gan uz Rīgu, gan uz Ventspili un vienmēr bija tāda, nu, var teikt, sieva ar iekšām. Viņa bijusi arī uz dziesmas svētkiem ir, un Martsanta arī vienos pagasts svētkos mums deva savu darināto tautstarpu pagastā uz izstādi. Tā kā mēs pēc tā arī secinām, ka viņa ir bijusi tāda ļoti aktīva sabiedriska sieviete. Nu, Marta daudzus gadus vairs neredz un nedzird. Pats sabraukušo radi ir sasnieguši jau 80 gadus lieksni. Piemēram, Albertam, kam Marta ir tante, šonedēļ arī svin 82 gadus. Man paši var astoļi esat pāri, bet es faktiski ilgi negribu, bet nemaz. Martas svētku dienā tiek ēsta torte un dzert šampanietes. Ieradušies novaddomas pārstāvji ar saldu mutūrus un vērtīgu dāvanu 200 eiro. Šāda naudas summa tiks Martai izmaksāta katru gadu, ja mūžs turpināsies vēl pēc 100. Tagad Marta klusi piedalās svinībās, bet jaunībā bijusi aktīva koriste un dejotāja Dundagā. Dēls atzīst, ka pēc kara jubilāri daudz strādājusi, jo šais mājās kolhozs iekārtojas teļu stāli. Cik tur var būt priecīgi? Pēc kara, ja gada paiešana pavisam tā. Cik priecīgi. Kādreiz viņi ir kori dziedējusi un dejojusi. Ventspils novadā dāvanas sirmgalviem izsniedz tieši pēc 80 gadu robežas. Tie ir 30 eiro. Vēlāk jau uz 90. Dzimšanas dienu ilgdzīvotāji saņem 50 eiro, bet uz 100. Vesel uz 200 eiro. Kāds ir noslēpums, lai nodzīvot ilgi? Noslēpums noteikti ir veselīgs dzīvesveids. Un arī mūsu jaukā daba veselīgā, kas ir mums visapkārt Ancē. Ancē šogad Ziemassvētkos sveikti 44 pensionāri, kas sasnieguši 80 gadus lieksni. Gonda Pūrniedziņš, Odziņš, Kurzemes televīzija.